es pirms tam pateikšu tikai vienu vārdu, man nu, pa šīm dienām, es varētu teikt, tā svētais gars, kas man uzrunāja. Jūs atceraties Jānis Kristītājs, kad viņš kristīja, viņš šeit tāds vārds. Es jūs kristīju ar ūdeni, bet jūsu vidū ir viens, ka mēs neesam cienīgs, kur jūs siksnes atraisīt, kas jūs kristīs ar... Ar to bērnu. Vai ne? Tāpēc? Es tad lasu vien tādu grāmatu, ļoti interesanti par svēto garu tieši, un tā kristība ar svēto garu patiesībā katram no mums ir ļoti svarīga. Mēs viņu esam saņēmuši, un mēs alelujas labējam, un visi ir baigi forši. Bet ko nozīmē, ka Dievs mums kristijā ar uguni? Mēs gribam dēt par Jēzu, mēs gribam iet uzlikt rokas, lai slimiens neļās to dziedināt un viss, vai ne? Mēs to viss gribam, tas ir brīnišķīgi. Tad kas notiek, kad uguns aizdedzina malkas pakalpi? Kas notiek ar to pakalpi? Viņa pati sadē. Bet vispirms, kas sadē, visi tie netīvi, kas tur ir apkārt ar to pakalpi. Un svētais gars, kad viņš mūs aizdedzina patiesībā, tas pirmais, viņš norāda mūsos uz tām lietām, kas mums traucē. Jo, nu ko, nu sadeg tā pagā, nu sadeg, jā, nu kas tad sadeg? Sadeg mūsu miesa, mūsu daba cilvēcīgā, nekas tāds, ko būtu vērts beigi nožālo. Bet mēs kļūsam līdzīgāki Jēzum. Tāpēc, ka viņš ir svēts, kā ar ko tiek salīdzināts svētums Dieva, ar uguni, ar tīru uguni, vai ne? Ja mēs sadaļam kā cilvēks, sadaļ tas mūsu cilvēcīgais es, mūsos Dievam ir vairāk vietas, kur darboties. Un tad es eju pie Dieva, Un sāku, Dievs, es gribu mainīt to situāciju, es gribu, lai man tur vīrs ir tāds, un bērni šitādi, un draugi vispār nulīt garam. Ja viņš kādu aizdedzinās, ja viņš mani aizdedzinās vispirms, viņš nevis tos draugus, nevis to vīru, nevis tos bērnus mainīs, tad viņš mainīs mani. Viņš sāks ar to, ka viņš izmainīs to, kā es domāju, to, kā es daru lietas, to... To, kas ir manī. Tas ir tāds, man liekas, ievads, kas man bija svarīgi, ko es gribēju padalīties. Tā raksturieta drīksta tāčķiet. Apuskuri dara 12. Nodēļ. Šodien es centīšos nelēgāt pa Bībeli, bet es gribu pēto vienu rakstu lietu, bet viņu mums padā. Kur Bībels? Mājās, ja? Tā, labi. 12. Nodaļa. Ap to pašu laiku ķēniņš Herods apcietināja dažus draugus locekļus, privādams tiem darīt ļaunu. Viņš lika nogalināt ar zobenu Jēkabu, Jāņa brāli, un redzējams, ka tas jūdiem patika, viņš lika saņemt arī Pēteri. Bet bija neraudzētās maizes dienas. Viņš pavēlēja to saņemt un ilgt cietumā. Nodevis 16 karējiem, kas pa četriem to sargāja, gribētams viņu pēc pasā svētkiem vest ļaužu priekšā. Tāda ir situācija. Tas laikam notiek apmēram gadu jau pēc Jēzus nav smaušam un celšanās vismaz gadu, vai ne, jo ir atkal pasā svētki. Un kā mēs zinām, Jēzus nomira un augšam celās pasā svētkos. 5. Pants. Pēteri cietumā apsargāja, bet draudze, ko darīja? Kā es domāju? Bez mitēšanās. Par viņu lūdza Dievu. Es lasīšu jau tālāk. Līdz pat 19. Pantam. Kad Herods viņu gribēja vest priekšā, arī naktī Pēteris gulējas ar diviem karēļiem. Divām važām saistīts. Un sārgi durvju priekšā sērgāja cietumi. Jūs varat vienoties, kā tas izskatās. Tur guļ Pēters uz salmiem kaut kur. Viņam, viņš ir važās piekauts, sakauts kopā ar vēl diviem vīriem un vēl divi stāvē
nav nekāds mizeris viņam, ne? Un redzi, tā kunga eņģelis piestājās un gaisma apspīdēja cietuma istabu. Viņš pieskārās Pēteru sāniem, to modināja sacīdams, celies ātri augšā. Un bažas nokrita no viņa rokām. Eņģelis viņam sacīja apjūzies un apala kājas. Viņš tā darīja, un tas turpināja. Atbelc savas drēbes un seko man. Viņš iznācis tam sekoja un nezināja, ka notikums ar eņģeli ir īstenība, bet viņam šķita, ka redz parādību. Izgājuši caur pirmo un otro sēdzi, viņi nonāca pie dzelzs vārtiem, kas iet uz pilsētu. Tie viņiem paši no sevis atvērās. Izgājuši viņi nostaigāja vienu ielu un tūdien eņģelis no viņa atstājās. Pēteris apjēdzies sacīt. Tagad es tiešām zinu, ka tas kungs sūtīs savu eņģeli un izpestīs mani no Hēroda rokas un visiem jūdu draudiem. To apzinājies, viņš devās uz Marijas nāvi. Tā bija Jāņa, ka bija vārds Markas māte. Tur daudz sakulzējušies un lūdzu Dievu. Viņam pie vārtiem klauvējot, kā ar kalponi vārdā rodē. Interesanti, ka viņš vārds pat ir minēts. Nāca klausīties. Un Pētera balsi pazinusi, viņā es prieču neatvēra. Bet steidzās un pavēstīja, ka Pēteris stāvot aiz vārtiem. Tie viņai sacīja, tu esi traka. Bet viņa noteikti apgalvoja, ka tā esot. Tie sacīja, tas ir viņa eņģelis. Pēteris jau projām klauvēja. Viņa atvēra, un apvērši to redzēdami izbijās. Viņš tie māja ar roku, lai tie klusētu un tiem pastāstīt, kā tas kungs viņu izvedis no cietuma. Vai tas nav, nu, tā kā anekdota gandrīz? Vai es vienkārši smieklīgi? Draudze sapulcēs no visas spēka lūdzu. Citi jau ir aizgājuši mājās noguruši. Mēs nezinām, cik dienas, vairākas dienas no šiem viņu lūdzu. Pēters cietumā tik ļoti apsargāts un draudz par viņu uztraucās un patiešām no sirds lūdzu. Un pēkšņi jau sabīja. Un neviens netic tā. Neviens nespēja noticēt, ka tas patiešām ir Pēters. Viņu lūdzu tā ticībā. Bet tad, kad Dievs atbild, tas liek būt. Tā nav īstenība. Mēs tā cilvēki, mēs bieži vien mēs esam pieraduši, kad jālūdz ir jāpastāv un viss, nu viss tā ir vajag pareizi, bet cik mēs reāli ticam tam, ka tas notiks? Un tad, kad tas notiek, kā es to pieņem, vai es to pieņem vispār to, kas notiek? To, ko es esmu lūdzis no Dieva. Tagad es esmu saņēmis, es vairs nezinu, ko to darīt, kad arī izvēl laistiekšā, nelaistiekšā, varbūt tas ir tikai apmāns, vai varbūt sātans man piespēlē kaut ko, nevis Dievs dod. Mēs sākam šaubīties par to. Man liekas, Jēkaba vēstulē rakstīts par to, ka, ja kādam trūkst gudrības, vai vienalga mēs varam ko ielikt tajā vietā, ja kādam kaut kā trūkst, lai es lūdzu no Dieva, bet lai lūdzu nemaz nešaubīties, ka viņš dabūs. Jo, ja viņš šaubās, lūdzu un šaubās, tad viņš ir kā jūrā mētāts vilnis. Un tāds, kas ir šaubīgs savās domās, lai mēs nemaz nedomā, ka kaut ko saņems. Tā raksta Jēkabs. Ebreju vēstulē mēs visi ļoti labi zinām šos 11. Nodaļas pāris pantus, kā piemēram, ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Jo tā, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Mēs ticam, bet mēs neticam. Mēs esam kā cilvēki, mēs arī esam tādi, nu, tā kā viņi, kad mūs mētā. Tāpēc man pašai personīgi es tādu, nu, tā pavārojuši šoredē, mēs pagājušajā reizē, kad mēs nācām, mēs lūdzām, un bija tāds uzmundrinājums. Mēs tam vēl pusi nedēļa tādā pacēlumā, mēs tam otru pusi nedēļa jau tādā vēl bruģi. Augšālējā. Tāpēc, ka kaut kā tu tā sāc, nu, lai tad tiešām tā bija, nu, lai tas bija labi, vai kaut kā vēl, nu, kaut kur, kaut kā. Tu sāc šaubīties, tu ir grūti pastāvēt
raksta, paturiet to, kas jums ir, to, ko jums Dievs tagad ir iedevis. Paturiet tajā, dzīvojiet tajā, stāviet tajā, bet ejiet tālāk. Ceriet tālāk, domājiet par to, kas būs tālāk. Tad, kad mēs lūdzam, mēs reizēm, nu tā, es nezinu, man vismaz pašai tā ir bijis, ka tu lūdz no Dieva kaut kādas lietas, un pēc tam, nu jā, viņš jau droši vien nedos. Jā, viņš nedos, nu tad jau, nu kā būs, tā būs, nu labi. Bet tu jau ar sevi tā kā mierini ar tā domu, viņš jau nedos. Tāpēc tu saki, nu, kā Dievs būs lēmis. Un tā, nu tā, bet patiesībā, iekšā savā sirdī, jau tu sāc, nu tā kā atrunāt, Dievs jau saka, tev pietiek ar mani žēlstību. Tu pat neesi dzirdējis, vai viņš to saka, bet tu jau saka, nu jā, man jau pietiek ar mani žēlstību. Es jau es necerēšu uz to, kas tur būs. Vai tur būs galā tas, ko es gribu. Bet man liekas, ka psalmos ir viesāds pants, kas ir, nu, tāda cerība, kas dod tādu, tādu pamatu, pa laikam atkal man vismaz, kad es sāku šaubīties, un kad es sāku mētāties, es zinu, ka ir tā, ka reizē vienkārši es nedomāšu neko, un vārds saka tā, un ja vārds saka tā, ja Dievs to ir teicis, tad tā ir patiesība. Patiesība arī man. Meklē savu prieku savā kundā, tad viņš tev dos, pēc kā tavas sirds ilgojas. Tas ir rakstīts psalmos. Mēs dzīvojam ierobežotā pasaulē, mēs varam izdarīt kaut ko ierobežot, mēs nevaram izdarīt, mēs neesam kā Dievs, mēs nevaram līdot, mēs nevaram daudz ko izdarīt. Dievs var visu, bet tad, kad mēs sākam par viņu domāt, vai sākam kaut ko lūgt, vai uz kaut ko cerēt, mēs reizē noliekam Dievam to pašu rāmi apkārt. Nu, tas jau nav reāli, tā jau nevar notikt, nu, tas jau tā, kur te nu tā. Mēs ar tādām domām, mēs viņu jau ierobežojam. Dievs var izdarīt daudz vairāk un iedot daudz vairāk par visu, ko mēs lūdzam, par ko mēs vispār varam iedomāties. Viņš var visu daudz vairāk. Un viņš domā par mums savādāk. Viņš domā par mums to, ka mēs varam daudz ko vairāk izdarīt, nekā mēs paši par sevi domājam. Viņš ir kaut ko paredzējis priekš mums, bet mēs nospraužam savus plānus, savus mērķus. Es gribu tā, es gribu šitā, es gribu vēl kaut ko. Bet Dievam ir priekš mums kaut kas paredzēts, kur mēs varbūt viņam nemaz neļaujam mums to iedot. Varbūt draudze to brīd, kad viņi tur sēdēja lūdzu, varbūt viņi domāja, nu, ka Dievs atbrīvos Pēteri, nu, tā, ka Herods viņu atlaidīs visu ļaušu priekšā vai vēl kaut ko. Viņiem prātā nevarēja ienākt, ka Dievs var izdarīt tā, naktī atvērt cietumu durvis, ka tie nav sāģi, ka guļi vispār neko nesaprot, kas notiek, viņi saprot. Viņi pat nejūt un nedzirdēt, kas notiek. Bet tā bija draudze. Viņi bija pieredzējuši tik daudz dažādas brīnumus. Viņi bija tur pat visam blakus, kad Jēzus saukšanā cēlās. Viņi pieredzēja, ko apustuļi darīja. Viņi pieredzēja tās dziedināšanas, visus tos brīnumus, kas tur notikās. Pirma, nu, kad draudz tikko sākās, jūs visi esat lasījuši apustuļi darījuši, jūs zinu, kas tas ir. Bet tad, kad tā pašā laikā, tad, kad Dievs atbild, un atbild ne tā, kā tu esi gaidījis, tas nevar būt. Tas nevar būt no Dieva. Vai, nu, tas tikai rādās. Tas, nu, tā tāda sagadīšanās, ka tā notika un ka tā viss atrisinājās. Tā nav ne sagadīšanās. Ja tu kādu reizi esi par kaut ko lūdzu Dievam, un tu kaut ko esi līdz Dievu priekšā, tā nav sagadīšanās, ja kaut kas atrisinās. Tā nav sagadīšanās, ka notiek kaut kāds savādāk, nekā tu esi paredzējis. Tā no sagadīšanās, tāpēc, ka mēs visi nākam pie Dieva, mēs visi lūdzam, Dievs ņem un vādi. Bez tam mēs sakam, Dievs, nu vādi mani tā, vādi mani šitā, vādi mani vēl kaut kā tā, kā es gribu. Bet Dievs ir Dievs, mēs viņu nevaram regulēt. Viņš vada mūs, un viņš mūs vada, lai mēs viņam uzticamies. Bībelē daudz, kur
iet runa par to, ka mums ir jāuzticās Dievam, bet tad, kad nonāk līdz tam brīdim, kad tev ir jāuzticās Dievam, a ja nu viņš man liks darīt kaut ko, kas man nepatīk, a ja nu viņš man tagad aizlikis tur, kur es negribu, a ja nu viņš man vēl kaut ko, ne tā, kā es gribu. Bet Bībelē teica tas, es zinu, kā tas man domas par jums. Labas. Ne ciešanu pilnas domas. Un visur, kur Bībelē mēs lasam par Dievu, visur viņš mūs ved uz to, ka viņš mūs ir dot labu. Ka viņš mūs vada uz labā kaut ko. Jo es no savas vietas neredzu, kas tur priekšā ir, bet viņš redz. Un ja viņš mani vada uz kaut ko, ja viņš mani vada savādāk nekā es esmu domājis, tas nenozīmē, ka tas nav no viņa. Ja es viņam uzticos un ja es no viņa lūdzu, tas, ko mēs pirms tam atcerieties pagājušās reizēs, pēc pāris runājām par svēto garbi, ja es apsolīju ko, ja jūs ļauni būdami protat saviem bērniem dot labas dāvanas, nevis akmens vietā maiz, nevis maisiet akmenu un tamlīdzīgi, ja? Tad cik daudz vairāk Dievs dos svēto garu tiem, kas pēc tā lūdz. Es esmu tik daudzas reizes, kāpēc es to vairāk sēju sakārtot, bet es esmu bijusi draudzējis daudzās un es esmu dzirdējusi, kā tas ir. Nu jā, bet ir jau ne tikai svētais garš. Un ja mēs lūdzu svēto garu, a ja man kaut kas cits atnāk un sāk pār man tagad vadīt, tas nav iespējams. Ja tu lūdzu svēto garu no Dieva, un Jāņa evaģēlijā ir apsolīts, ja tu no Dieva lūdzu svēto garu, cik daudz viņš tev to vairāk dos, nekā tu dod labs dāvanas saviem bērniem, tad nevar būt, ka viņš tev iedos ļaunumā, ka viņš tev iedos melu, viņš to nedar. Ja tu no Dieva lūdzu svēto garu, viņš tev dos svēto garu. Jo tas ir apsolījums, tas ir mums visiem kristiešiem, tas ir mums visiem, kas esam pieņēmuši Jēzu, mēs Jēzu nevaram pieņemt uz svētā gara. Tāpēc, ka svētais gars ir tas, kas mudina uz atgriešanos. Un ja es pieņemu Jēzu, ja es atzīstu Jēzu par savu kumu, tas jau ir svētā gara darbs, tad viņš jau manī strādā. Jā, es varu pieņemt Jēzu, un es varu aizmaldīties. Es varu grēkot, tā var gadīties, bet Svētais gars, kas ir manī, viņš runā. Viņš caur manu sirdsapziņu, caur Dievu vārdu, viņš uz mani runā. Un es, ja es viņu gribu turpināt meklēt, es nevaru palikt vienaldzīgs. Ja es palikšu vienaldzīgs pret to, ko viņš uz mani runā, tad es laiku palikšu kūlā, un es vienkārši vairs nedzirdēšu, ko viņš saka. Ja es gribu dzirdēt, ko viņš runā, man ir jāuzticās. Ir lietas, kas man ir jāatlaiž savā dzīvē, ir lietas, no kā man ir jāatsakās. Es nevaru pateikt, nu tāds es esmu, pieņemiet man, gribat pieņemiet, negribat pieņemiet, nu tāds es esmu. Nav tā. Svētais gars tev nedēļ. Viņš pieņem katru, Dievs pieņem katru. Tā, kā mēs esam. Bet viņš mums maina, viņš mums neatstājās, kā mēs esam. Viņš mums maina, lai mēs būtu līdzīgi kā Jēzumam. Lai mēs būtu brīvi, lai mēs būtu patiesi priecīgi, patiesā priekā dzīvo. Tāpēc, ka patiesi prieks nāk no tevi. Un man liekas, ka mums, kā viņa bērniem, kā viņa draudzē, ir svarīgi tas, ka mēs iemācāmies katru dienu, jauna, atkal atkal, uzticēties viņam, iet ar viņu, ļaut viņam sevi vadīt. Un arī tā, ja es astā dienā nogāzies, kaut ko vai nu caur savu muti tādu skaistu pateicis, vai padomājis prātā, vai vēl kaut kā vienalga kā, Dievs zina, viņš zina visu, viņš redz visu, viņš nenovēršas, viņš neastum, viņš tā, šodien ir pestīšanas diena, nāc šodien. Un es tev vadīšu tālāk. Nākošajā reizē, tam būtu izdarīs to pašu, nākošajā vēlreiz to pašu, bet es tam to vairs nedarīs. Tāpēc, ka svētais gars, pirms tu paspējas izteikt vai padomāt, jau tev parādīs spogu.
Jo katram no mums ir savs ceļš šejams, jā, katram no mums, bet mums visiem ir viens mērķis. Katrs no mums mēs esam savādāk. Uz katru no mums Dievs skatās savādāk, tāpēc, ka viņš zina mūs, viņš pats mūs ir radījis un veidojis. Viņš mums piešķīra visu, kas mums ir un kas mēs esam. Nekas nav no mūsu kaut kādas gribēšanas vai darīšanas. Viss ir no viņa žēlastības. Viņš zināja, kā mēs būsim. Pirms mēs esam izdarījuši kaut ko. Viņš zināja, ko mēs izdarīsim, pirms mēs to izdarījām. Viņš tikai tā mums mīl. Viņš tikai tā liekiesim par mums numeri. Viņš tikai tā dod mums iespēju. Tāpēc, ka mums nav jābūt pilnīgiem, kad mēs ejam pie viņa, jo viņš jau ir pilnīgs. Un viņš ir tas, kas mūs pārveido, lai mēs būtu pilnīgi. Tad, kad būsim tur debesīs. Kamēr mēs esam, tad mēs visi esam ceļā. Un mums visur Bībelē, visur ir mudinājums. Lūdz un tici un uzticies. Tad, kad tu lūdz, zini, ka viņš tevi dzird. Tad, kad tu lūdz, tu nerunā tukšumā. Tu neatķeksē, nu šodien es palūdzos, ķeksīts ir izdarīts. Nē, tas nav ķeksīts. Tas ir tu un tas ir viņš. Un viņš ir dzīves Dievs, viņš klausās un viņš dzird. Viņš zina, ko tu lūdzi, viņš zina, pēc kā tu ilgojies. Varbūt viņš reizēm neiedod to, pēc kā tu lūdzi, bet iedod to, pēc kā tu ilgojies patiesībā savā sirdī. Tas ir viss. Tas ir 116. Salmu 15.
pats viņa svēto nāvētību dārga tā kunga acīs. Dieva acīs Jēkaba nāve bija ļoti dārga. Tas ir dārgs upuris, tas ir liels upuris. Tas ir Dieva acīs kaut kas īpašs. Un ziniet, Dievs jau neprasa no viena neko, ko viņš nespētu to arī panēst. Dievs prasīja to no Jēkaba, tāpēc, ka viņš arī bija gatavs. Dievs neprasīs, teiksim, no Rodes, kur stāvēja pie durvī, sagaidīja Pēteri, lai viņa maksātu savu masinību. Dievs prasīja, lai viņa stāvētu pie durvī un atvērtu Pēteri. Kad man bija sava daļa, un slava Dievu, Dievs zina katru cilvēku, kas katram ir vajadzīgs. Ir ļoti daudz rakstos rakstīts, ka Dievs apvienoja un darbojas caur vienu un otru, un mēs redzam arī atkal, ka ir ļoti, ka tā vērīga, teiksim, Jeremija visu savu mūžu pravietoja, kalpoja, un nekad, līdz kamēr viņš dzīvoja, viņš nekad ar savām acīm neredzēja to, kā Izraels atgriežās pie tā kunga. Tas nozīmē, viņš visu savu mūžu kalpoja uzticīt tam kungam un nekad neredzēja atmodu savās acīs. Un ik pa laiku pār viņa nāk tā kunga garas tā, ka viņš pravieto un tas notiek. Un viņš neredz atmodu visu savu mūžu. Bet viņš paliek uzticīgs līdz galam. Un pat Dievs teica viņam, ka viņam nebūs ņemt sievu un dzemdēt bērnus, tāpēc, ka aizvedīs viņus gūstā, viņi cietīs, un nozīmē, viņš visu mūžu dzīvoja bez ģimenes. Ezihiels arī bija uzticīgs Dieva kalps, un rakstīts, ka viņam bija sieva, un rakstīts, ka tā bija viņa acu jaukums. Un Dievs paņem to viņam sievu, viņa nomest. Tur rakstīts, viņš izgāja ārā dienu, viņš vēl kalpoja, viņš kalpoja, viņš atnāk mājas, viņa sieva ir mirusi. Un pat Dievs viņam aizliedz sērot. Aizliedz viņam sērot par savu sievu. Liekas, nu kāpēc tā? Kāpēc tādi Dievus kalpi piedzīvo tādas sāpes, tādas ciešanas? Es vēl nesaku par to, kas vēl viņam vajadzēja kā ar zīmi parādīt, ko Dievs darīs ar Izraēlu. Tur tik daudz lietas, ka kā viņam vajadzēja visu to parādīt ar savu miesu, ar sevi. Viņam visu laiku vajadzēja to rādīt kā zīmi, kā zīmi. Pat bija tāds gadījums, kad Dievs teica, lai viņš gatavo savu ēdamo uz mēsliem. Un Ezihiels saka, ne mūžam, kungs, es neko neesmu ēdis, nešķīstu. Tad Dievs piekrita tikai, piekrita, ka viņš var mainīt uz lopu un mēsliem, bet šā vai tā viņam vajadzēja gatavot savu ēdamu uz mēsliem un ēst. Tauta cilvēku priekšā, ka tā ir zīme, kad nāks un iekaros viņus, un viņi tā ēdīs savu maizi. Viņi tā cietīs, kā tagad viņš ēd to ēdamu. Un to viņam vajadzēja darīt, Dievs teica, un viņam nebija nekāda citas izvietas. Kaut gan viņš teica, Dievs, es ne mūžam, neko neesmu ēdis, nešķīstu, bet Dievs nepiekrita, tikai piekrita tam, ka viņš var tikai savādīt, ka tā tie būs lopu mēs. Tā Mikulē ir rakstīts, es to mēs izdomājam. Tur ļoti daudz mēs tikā rakstīšu. Un mēs redzam arī ir Dieva kalpi, kas kalpoja Dieva uzticīgi, un Dievs viņus lietoja un svētīja, un mēs redzam tikai tādu kā uguni un viss. Dieva spēks un Dieva mīlestība, viss ļoti labi. Bet ir arī, mēs redzam gadījumi, kad Dievs dara citādā, un tie cilvēki, protams, ir gatavi tam, ka Dievs prasa, un viņi to ir gatavi izdarīt. Un pat, ja tas ir upuris, viņi to dara. Vienkārši ticībā un neatkāpēs. Ko es tieši pats
gribu pateikt, ziniet, šodien ir ļoti daudz tās mācības baznīcā. Viens saka, ka jābūt vispirms gataviem tādiem un jāgatavo šādā veidā sevi un jāmaina savu sirdi tā un jāiemācās mīlēt tā un jāizdara vēl kaut kā. Un tie veidi ir tik daudz, ka daudz kristieši vienkārši sajūk un saka, bet kā tad galīgi mums jāsāk, ar ko tad mums jāsāk? Vieni saka, vispirms mums jādara tā, otri saka, mums jādara tā. Trešie vispār saka, nē, vispirms tev jābūt šādā veidā sagatavot. Bet ziniet, kas ir visinteresantāks, kad es lasu Bībeli, tur it nekā nav rakstīts tā. Un tas man pārsteidz, ka ļoti daudz cilvēku runā, ka Dievs no mums prasa, tev vispirms jābūt tā, un jāizdara tā, un jāsagatavo tā. Un es atvēru Bībeli, un nekas nav tur tāda rakstīts. Ziniet, man ir viena doma. Man ir doma tāda, ka cilvēki tik daudz visu, ko ir sarežģījuši šajā pasaulē, ka patiesībā padarīja tā, ka cilvēkiem Dievs ir kaut kas tāds nesasniedzams. Un Dievs ir tik tālu no viņiem, ka lai viņi varētu tuvoties Dievam, viņiem gandrīz vai pus mūžu jāsagatavojās. Lai varētu runāt ar Dievu, dalīties par savām bēdām, atvert savu sirdi, vienkārši lūgt, vienkārši priecāties, vienkārši dzīvot, tiekties pēc Dieva. Man liekas, tik daudz ir visi tie sarežģījumi, ka tiem cilvēkiem nav liekas, ka Dievs ir kaut kur tik tālu, ka man reāli tas nav sasniedzams vienkārši, ka Dievs vienkārši nevar mani sadzirdēt. Un, ziniet, kad es lasu Bībeli, es neko tādu neredzu pilnīgi, nekā tu nav tādu rakstīts. Sevišķi, kad lasu jauno derību, kad cilvēki sāka ticēt uz Kristu, pēc Krusta sišanas un augšām celšanās, kad evaņģēlijs sāka aiziet līdz cilvēkiem, kuri vispār nekad nav dzirdējuši par Dievu, patieso Dievu un Kristu, ziniet, man pārsteidz tas, kad šie cilvēki vispār nezina, kas tas ir, kā šodien visādie sarežģījumi un mācības un visādas dažādas tādas lietas, kā būtu jāgatavojas un ko jādara, viņam tas vispār nebija zināms. Bet ziniet, viņi vienkārši ticēja un darīja to, ko Dievs viņiem saka. Es esmu pārliecināts, ka viņi bija tādi paši cilvēki kā mēs, ar visām savām nepilnībām, trūkumiem un pārējām lietām. Un man liekas, ka lieta notika vienkārši, ticot Dievam, kalpojot Dievam un tuvojoties Dievam, viņiem pašiem sāka, Dieva gars sāka norādīt uz lietām, kas ir jāmaina savā dzīvē, ko jādara, kas vēl nav izdarīts. Vienkārši viņiem tas aizgāja dabiski garā. Tāpēc, ka viņi tuvojas Dievam, kalpoja Dievam, tiecās pēc Dieva. Un vienkārši dabiski garīgi viņi varēs saņemt no Dieva gara, kas vēl ir darāms, kas vēl ir maināms, no kā vēl jāšķīstas, no kā, kas ir jāatmet. Bet šodien tik daudz ir sarežģīti viss šajā pasaulē un kristiešu vidū, ka patiesībā daudziem ir tāda doma, lai es varētu kalpot Dievam, man jābūt nopietni, gatavi. Tā. Bet es varu pateikt, ka patiesībā neviens jau nav gatavs kalpot Dievam. Es nezinu, vai ir kaut kāda tāda formula, ko varu izmācīties, un tad es esmu gatavs kalpot Dievam. Nav. Ja kāds saka, es esmu gatavs kalpot Dievam, es neticu tam. Patiesībā tu neesi gatavs kalpot Dievam. Tu esi gatavs darīt to, ko tu savā prāta saproti, un to es varēšu izdarīt. Bet tas Dievam nav vajadzīgs. Dievs prasīs varbūt kaut ko citu. Tu saki, es varu izdarīt un tā, un es esmu gatavs kalpot Dievam. Bet ja Dievs saka, nē, pagaidu, bet man tas nav vajadzīgs. Man vajadzīgs galīgi kaut ko cits. Un ja Dievs pasaka, man vajadzīgs tas, tu paliec kā tas jaunieklis, kā Jēzus ar to jaunieklī runā, lai pateic, ej, izdalīt savu bagātību. Nabagiem. Un tad seko man, viņš paliek. Viņš saprot, es to nevaru izdarīt. A tā viņš saka, es no bērnības to visu gāju. Es no bērnības esmu ticīgs.
Es no bērnības zinu rakstus. Es no bērnības daudz ko zinu un varu. A Jēzus saka, labi, labi. Ja gribi sekot man, ej un pārdod savu, visu savu īpašumu, savu bagātību, uz kas tev izdalē nabagiem. Un viņš paliek klusēdams, neko nav izdarīt. Redziet, kā sanāk, liekas, mēs esam gatavi kalpot, mēs taču varam, mēs gribam, un liekas, nu taču, mēs varam kaut ko Dievam darīt. Un tad, kad mēs sakam, Dievs saka, nē, pagaidu, man tas nav vajadzīgs, man ir kaut kas vajadzīgs, man tevi ir cits. Un tad, kad viņš prasa, mēs varam palikt tā apēļā. Kā tā? Es taču nedomāju, ka Dievs man es to prasīs. Nē, Dievs prasa. Ziniet, man liekas vienkārši, patiesībā nav jātērē laiks uz kaut kādām tukšām lietām, kas nedarbojas. Vismaz es nevaru pateikt, nu, jums dariet tā vai nedariet tā, bet personīgi iekš manis ir ļoti vienkārši. Ir lietas, ko es vienkārši nedaru, kas nedarbojās manā dzīvē. Es netērēju laiku uz to, ka kaut ko vispirms jāiemācās un jāizmācā un jāizdibinā. Tāpēc, ka tas nedarbojas manā dzīvē. Es nezinu, kā jūsu garīgā dzīve. Manā dzīvē tas nedarbojas. Manā dzīvē darbojas vienīga lieta, ka tu tuvojies Dievam, veldi savu laiku Dievam, meklē Dievu vārdā, ko Dievs grib pateikt tev, meklē Dieva mieru, lai tu varētu dzirdēt Dieva balsi. Un tad Dievs pats vienkārši norāda tev lietas, ko tev jādara. Un kā tev jādara? Vai esi gatavs visam, ko Dievs prasa? Protams, ka nē. Ja es varētu teikt, ka es esmu visam gatavs, ko Dievs prasa, tad es būtu melis. Bet, protams, ka nē. Es neesmu gatavs. Bet, ja Dievs kaut ko prasīs no manis, pēkšņi tādu, par ko es neesmu domājis, tā ziniet, man, protams, ir laiks. Kaut cik, bet man ir laiks piesaukt viņu. Ziniet, un ja es esmu gatavs, bet kaut kāda iekšā varbūt šaubu nesu pārliecināts vēl kaut kādas bailes vai vēl kaut kas, tas ir sīkas lietas, ko Dievs var mainīt, paņemt no tavas sirds. Iedrošināt, stiprināt tevi, jo Dieva vārda ir teikts, nebīsties. Jēzus saka, līdz pat šodien tev nebīsties. Un ja ir kaut kāds bailes, šaubas vai vēl kaut kas, par ko es neesmu pārliecināts, Dievam nav galīgi neiespējams tev pateikt, nebīsties. Un tad tas mazu viņš vienkārši tagad mīkoši izkusīs, aizies projā, nav izgaisīs. Viss. Un tu esi gatavs tam, jo Dievs zina, uz ko tev aicināt? Ja viņš redz, ka tu esi gatavs, bet ir kaut kādas lietas, kas tev vēl traucē, viņam tā nebūs problēma, lai tevi, paņemtu un lietotu kaut kādā konkrētajā lietā. Tāpēc, ka ja tev ir kaut kāda vēl sīka lieta, Dievs vienkārši pateiks vienu vārdu, un tiešām tu būsi brīvs. Tieši tāpat, kā tas romietis teica, es neesmu cienīgs, ka tu nāc manā namā, bet saki tikai vārdu. Ir daudz lietas, ko arī mēs vienā brīdī varam apzināties. O, Dievs, es neesmu cienīgs, es nezinu, ko jādara. Dievam ar to pietiek, ka tu pateiksi, bet Dievs, saki tikai vienu vārdu. Saki, ko man jādara. Es neesmu cienīgs, es neesmu gatavs, es nezinu, kā man īsti jābūt šī situācija, ko man jādara, bet saki tikai vārdu. Kāpēc? Tāpēc, ka no šī vārda Dievs var visu tevī sakārtot. Tur, tajā vietā sakārtot, kur tu iesi, no šī vārda sāksies viss, kam jāpiepildas. Un tāpēc es, piemēram, netērēju laiku uz kaut kādām tukšām lietām. Ziniet, kad es lasu Marka evaņģēliju, te ir rakstīts 16. nodaļā, 15. pantā, un viņš tiem sacīja, ejta po visu pasauli un pasūmiet evaņģēliju visai radībai. Kas tic un to kristīts, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts.
Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Manā vārdā tie ļaunus garus izdzīs, jaunām mēlēm runās. Tie ar rokām pacels čūskas, un kad tie dzēs nāvīgas zādes, tad tās tiem nekaitēs, neveseliem viņi rokas uzliks, un tie kļūs veseli. Ziniet, kad es lasotu šito daļu, es saprotu, ka šī daļa attiecās uz mums tagad, tieši tagad, šajā brīdī, un ne kaut kad, kad mēs būsim gatavi. Saprotiet to domu? Šī daļa attiecās uz mums tieši tagad, un nevis kaut kad, kad mēs būsim gatavi. Kāpēc? Ziniet, es lasīju šo daļu, kur ir rakstīts, tie ar rokām pacels čūskas. Liekas, pagaidiet, nu, mums galīgi nav nekāds aicinājums iet pa mežiem skraidīt un ķerti čūskas rokā un mētāt viņus vai vēl kaut ko darīt ar viņiem. Tas galīgi nav, tas galīgi nav mūsu daļa. Bet ziniet, tad, kad es izlasīju apustuļu darbos, kur Pāvilam gadījās tieši tāda situācija, kad viņu kuģis sāka grimt, un viņi visi izglābās, kuģis nogrima, bet visi izglābās dzīvi. Un kad viņi izgāja ārā krasta, tad viņi iekurināja ugunskuru. Un Pāvils gāja un paņēma malku, žagaras malku, un tajā bija čūska. Un tad, kad viņš gribēja uzmest malku uz ugunskuru, viņš redz, ap viņa roka aptinās čūska. Un es redzu Pāvila pārliecību un ticību, ka viņam ir vara, ka viņam ir vara pār šo radību, pār šo čūsku, un viņai nav nekādas tiesības viņam kaut ko nodarīt. Un viņš vienkārši nokratīja šo čūsku no savas rokas. Saprotiet? Un es redzu, ka es nedomāju, ka Pāvils domāja par tādu situāciju, kad viņam gadīsies tā, ka čūska aptīsies ar viņa roku un tagad viņam kaut ko vajadzēs izdomāt. Es nedomāju, ka viņš domāja par tādam lietam, nu ja tā būs, vai es esmu gatavs, ko man vajadzēs darīt. Viņš vienkārši nokratīja to čūsku no savas rokas. Un tā ir kā zīme, ir lietas, kas, kurā mēs varbūt it kā domājam, neesam gatavi. Bet Dievs ir vienmēr gatavs, amen? Mēs neesam kaut kādā brīdī kaut kam mēs gatavi, bet Dievs ir vienmēr gatavs. Un ziniet, kad lasam tālāk vēstules, tad Pāvils par sevi saka tā, ka bija gadījumi, ka viņš ir nāves briesmā. Un viņš pat saka, ka necerēja, ka paliks dzīvi. Jā, jā, šis pats Pāvils, par kuru mēs lasām, kuram ir neizsakama gudrība, ko mēs redzam šeit Bībelē. Dievs spēcīgi ar viņu darbojās, brīnumi un zīmes, viss, kas notiek. Bet viņš saka, es pat necerēju, ka palikšu dzīves. A kas tas nozīmē? Bija tāds brīdis, kad viņš nedir. Viņš nedir neko. Dievs neko nesaka. Bet reāli situācija tāda, kad viņš necer, ka palīdz dzīves, bet viņš palika dzīves. Vēl viens gadījums viņu paņēma un nomētāja ar akmeņiem kā Stefānu. Un viņš zaudēja samaņu, a tie, kas viņu mētāja ar akmeņiem, domāja, ka viņš ir miris. Bet viņš palika dzīves. Bet mēs atkal redzam, viņš palika dzīves. Ir situācijas, ko cilvēks nemaz reāli nav gatavs, bet Dievs ir vienmēr gatavs visam tā. Tāpēc es vienkārši domāju par to, ka nekā nevajag sarežģīt. Vienkārši, ja tu tici uz Kristu, tu viņam piederi, tu atdevi savu sirdi, savu dzīvi Kristu. Tici, tu spēji sadzirdēt, cik tu zini no vārda, tik ar Dievs, viņš spēja uz tevi runāt. Dievam ar to pietiek. Vienkārši Dievs veidos tavā dzīvē tādu situāciju, lai tu saprastu, ka tev ar to nepietiek. Amen?
Dievam vienmēr pietiek uz tevi runāt. Viņš var vienmēr tevi sasniegt. Bet vienkārši tā situācija ar tevi veidosies tā, ka tu sapratīsi, ka tev nepietiek ar to, ko tu zini, ko tu esi piedzīvojis un ko tu dari šajā brīdī. Ja tu saki, ka tev pietiek ar to, nekas Dievs ar varu neko neuzspiež. Vienkārši būs tāds brīdis, kā viņš runāja uz Efezas draudzi. Vai nu kas, vai nu augsts, bet remdenību es izpļaušu no savas mūžas. Vienkārši būs tāds brīdis, kad Dievs saka, tu nevari būt remdens, tu nevari būt ticīgs remdens, kristietis, un es tevi lietotu, un es varētu runāt uz tevi. Viņš saka, nē, es izpļaušu tevi no savas mūžas. Rendenī Dieva priekšā nepastāvē. Viņš saka, ka kaut būtu augsts vai kas, bet ne rendenis. Un tāpēc es vienkārši saku, Dievam, protams, pietiek ar to, ko tu zini, esi lasījis Bībelē, un cik tu velti savu laiku Dievam. Dievam pietiek, lai savu to uz tevi runā. Bet tev nepietiek. Ja tu saki, ka tev ar to pietiek, vienkārši pienāks tās brīdis, kad Dievs parādīs. Tu gandrīz no jūs esi mīļis garīgi. Protams, eju uz draudzi, eju uz baznīcu un esi joprojām kristietis, bet tu esi garīgi mīļis. Tukšs, rendens, nedzīvs. Nav nekādas intereses, ne dzīvības tevi. Tu neko neesi darījis, tu neko nedari. Cilvēki ar tevi staigās, nevienam neesi liecinājis. Tu atceries sevi pēdējo reizi, kad es lūdzu par kādu cilvēku. Po, kaut kādā tur 90. Gadā vai 91. Tu saproti, kā tas tā var būt? Kad pēdējo laiku es liecināju par Kristu? Kad pēdējo laiku vispār es piedzīvoju vajāšanu? Tā, kad bija man viens tāds gadījums, ja tā atpakaļ prasīja no viena, no dažiem brāļiem, tad, kad viņi dalījies par to, ka remdenība un nekas nenotiek, un mēs tādi, es klausos, un viņi tagad stāsta, ka viss ir slikti, un viss ir apkārt remdenība, un nekas nekur nenotiek. Es klausos, saku, bet es uzdēju viņiem jautājumu vienu, bet klausieties, atbildiet man vienu, ka uz vienu jautājumu. Kad pēdējo reizi bija vajāšana jūsu dzīvē? Viņi paskatījās viens uz otru, uz mani, padomā, viņi saka, ka es nemaz tādu nezināju, kad mums tas ir vispār svešs, tāda vajāšana, ka teiksim, par tevi smējās, ka tu liecini par Kristu, kas daimo smējās par tevi, nepieņem. Kad tu runā par Kristu, un tu tur sāc ar domājies un pagadus. Un cilvēkam tas ir pilnīgi svešs, viņa dzīvē nekad tāds nekad nebija. Viņš nekad tādu neko nepiedzīvoja. Tas nozīmē, ka tu biji ticīgs tādā līmenī, cik tevi ir ērti, lai neviena neko īpaši nekādas nērtības un pašam nekādas nērtības nebūtu. Protams, tas viss ir svešs. Tāpēc vienkārši padomāsim paši. Protams, Dievam pietiek, lai mums runā. Bet vai mums pietiek, lai mēs iet uz priekšu vai dzīvot? Tas jau attiecās uz mums. Tā jau ir mūsu daļa, ko mēs paši esam gatavi. Vai nu darīt, vai nu nedarīt. Amen? Amen. Ai, Dievs sētīt, brāļu māsīt. Varbūt vēl kāds, kas padalīties, kādu liecību.